Re, viss ēters ir te! Valdība vakar konceptuāli vienojusies par atbalsta pasākumiem iedzīvotājiem nākamajā apkures sezonā par apmēram 350 miljoniem eiro. Paredzēts, ka valsts iedzīvotājiem kompensēs pusi no siltumenerģijas, elektrības un dabasgādes tarifu pieauguma. Un tas būs viens no tematiem, ko mēs šorīt pārnāsim ar ministru prezidentu Krišjānu Kariņu. Labrīt! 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 Labrīt jums! Prieks jūs šādā pirmkārt noskaņā šeit redzēt un satikt, tā kā jau sveicam jau līgo sakarā jau pirms tam, bet Par darbiem vispirms. Par darbiem. Kuras iedzīvotāju grupas tad skars īsti tas atbalsts, par ko ir nolemts? Jo es saprotu, tur ir divas tās sadaļas. Gan sociālais atbalsts, gan tieši apkuras rēķina pieaugums, kas tad beigās tik mērķēts, kā sākotnēji domāts, nesanāca. Tad gan vispār nāca. Man jāsaka, tas, ko es biju iecerējis un uzdevis labklājības ministram, ja par 100% es biju sagaidījis, viņš nav izpildīts par 100%, bet par 70-75% ir virziens, ir absolūti pareizi, tāpēc es arī vakar valdība atbalstīja, visi kolēģi atbalstīja, un atbalstam būs divas daļas. Tātad pirmā un galvenā sadaļa, tā ir tieši mērķētā sadaļa, tātad tur ir kopēja pakotne. Tātad pensija agrāk indeksēšana no septembra. No oktobra paplašināts ģimenes valsts pabalsts, tur man stāsta, ka koeficients 3, bet tas nozīmē, ka cilvēki ar lielākiem ienākumiem varēs pieteikties uz kopējo ģimenes valsts pabalsts, jo tur skatās, cik ir ienākumi uz mājsaimniecības locekli. Tas ir tas galvenais, protams, vēl papildus piemaksas tiem, kas ir invalīdi un tā tālāk. Un tas ir pirmā lielā mērķētā daļa. Uz to jāpiesakās katram atsevišķi? Uz to jāpiesakās. Nu, pensionāram nav jāpiesakās, bet, teiksim, uz ģimenes valsts pabalsts ar pašvaldībām tur ir jāpiesakās. Tur nebūs pudeles kaklus, tāds kā to pieteikšanos, tā izmaksa aizkavēšanās. Labklājības ministrija apgalvo, ka tiks ar to galā ar pašvaldībām. Es pieņemu, ka viņiem arī, nu, viņiem jātiek ar to visu galā. Tas ir viens, un tad otra daļa, tā ir plaša, tas ir visiem iedzīvotājiem, visām mājasaimniecībām apkuras pabalsts, kas ir tēmēts uz 50% no pieauguma. Tātad mums visiem būs dārgāk, bet varētu teikt, ja inflācija ir ļoti asi zobi, ar šo mēs to zobu strusku novīlēsim, viņi būs mazāk asi un 50% no cenas pieauguma seks valsts. Un tad tas ir neatkarīgi no tā, vai apkuri ir centrālā apkura, vai gāzes apkura, vai, nu, teiksim, siltumsūkņa elektrības apkura, vai pat granulu apkura. Katrā atbalsts vai apkuras veidā ir šis atbalsts skaidrs. Kopumā tur ir indikatīvi iezīmēti 350 miljoni eiro. Jūs vakar izteicāties, ka daļa ir paredzēta no valsts budžeta ieņēmumiem, sek daļu no aizņemtās naudas. Tā proporcija aptuveni ir zināma, kā tas var salīdzies? Šobrīd ir pārāk. Mums ir jāpagaida vēl kādi mēneši, kad, nu, kad gads ir gājis tālāk uz priekšu. Mēs zinām, ka šo gadu budžets pārpildās. Tas ir vienīgais labais, ja var tā teikt, visā šajā situācijā ar inflāciju. PVNs ir lielāks, cents ir lielāks, līdz to nodokļu ienākumi ir lielāki. Un tā mēs redzēsim, cik no šī te tiks nosekt ar budžeta pieaugumu faktiski vai ienākumu pieaugumu un cik mums būs papildus jāizņemās naudu. Cenas pieaug arī degvielai un ekonomikas ministre Ilze Indriksone pagājušā nedēļā izteicās, ka visticamāk koalīcija atgriezīsies pie diskusijas par akcijas nodokļu iespējamu samazināšanu degvielai. Kā jūs redzat, kad un vai valdība atkal diskutēs par šo? Iepriekš arī bijis diskusijas. Degvielai, ja mēs pagājušajā nedēļā pieņemam to, ka šis te bioloģiskais vai biopiemaisījums nav obligāts, tātad tirgotāji un gan jau būs, kas meklēs bez šī, te tas spiedīs cenus uz leju. Par akcijas, nu, paskatāmies, kas citur Eiropā ir noticis. Francijā samazināja akcijas nodokli, rezultātā cenas pat pieauga. Vācijā ir tagad konstatēts, ka akcijas samazinājumi 2/3 paši tirgotāji savās kapitās ielikuši. Kaut kādu griestu noteikšanu, tas nav variants? Šis mehānisms vienkārši nedarbojas manā vērtējumā. Un ja mēs paskatāmies uz... Un degviela arī ir... Viņš ir varbūt tādā ziņā, protams, tas ir dārgāk, bet mēs jau sadzam visas mājasaimniecības samazinot viņu apkuras cenu pieaugumu. 350 miljoni eiro, tā ir faktiski milzi nav. Tas ir vairāk kā 1% no mūsu iekšzemes koprodukta. Tas ir pusi no mūsu gadskārtējā aizsardzības budžeta. Tā ir ļoti, ļoti liela nauda. Un es ticu, ka tagad priekšvēlēšana laikā mani partneri dažādi nāks ar visādām nosacīti lejputirijām.
bet mums jāsaprot, ka ir kara apstākļi Ukrainā. Ukraiņi maksā ar savām dzīvībām, mēs, diemžēl, maksājam ar saviem makiem, bet valdība nāks pretī, plus no apkursrēķim tiks samazināti, un mājasaimniecībām būs daudz plašākas iespējas pieteikties šiem te mājokļu pabalstiem. Nu, kā izskanēs, tad līdz tam mums vēl ir arī jātiek noteikti, arī mainīsies iespējams šī atbalsta summa, un kaut kas pieslīpēsies pie tiem mehānismiem arī. Bet vienas citas bažas par rudeni, domājot saistībā ar skolotājiem, jo, nu, nezinu, vai tur tagad ir iespējams kompromiss, vai nav starp arodbiedrību ministriju, vai valdībai kā arbitram jānāk, vai kādam citam jānāk arbitram, bet pieteiktais beztermiņa streiks ar septembri liek domāt, ka var diezgan smagi sākties arī mācību gads, ne tikai apkurs gads. Jā, es to visu saprotu. Es saprotu pedagogu satraukumu, es īpaši saprotu arodbiedrības, teiksim, pieeja tai lietā. Tagad priekšvēlēšana laikā censies izspiest no politiķiem vēl kādas solījumus. Es pieņemu, ka tas arī notiek. Bet tas, ko mēs esam lēmuši, vakardien pieņemot šos pedagogu finansēšanas modeļu maiņu, pirmkārt, un te jāuzsver, ir paredzēts, ka pilnīgi visās pašvaldībās pedagogiem algas turpinās iet uz augšu. Bet mēs 4 gadus pēc kārtas esam esošajā sistēmā grūduši vairāk 10 miljonu katru gadu apmierinot to prasību uz pedagogu algu pieaugumu, kas viss ir, mēs esam tiešām turējušies pie agrākiem solījumiem. Mēs redzam, ka rezultātā nav apmierināti ne pedagogi, ne pašvaldības, ne, kā saka, bērni vai viņu vecāki. Un tagad izglītības ministrija piedāvā maiņu, ka mēs algas fonda varam, varētu tā teikt, tikpat lielu turot, pat palielinot viņu, iedodam pašvaldību rokās. Un pašvaldība tad var labāk kārtot savu skolu tīklu. Ja tas vējumai jau ir skaidrot daudz un tikti, bet nu neaiziet kaut kā vai nesaprot, vai tomēr nepieņem to, vai kaut kas tur nav pareizi. Es domāju, ka mums ir līdzīgas bažas, ka nāk maiņas. Es atceros, ka pirms mēs pieņēmām eiro valūtu. Es atceros, ka kaut kā ar 80% mūsu valsts iedzīvotājiem bija pret eiro, kāpēc, jo baidījās, ka es zaudēšu visus savus ietaupījumus. Pēc tam, ka redzēju, ka neko nezaudēju, atbalsts bija ļoti liels. Es domāju, ka šo pedagogu algu modelu arī tas pats ir bažas, vai tiešām būs kā sola. Un es esmu pārliecināts, ka šī reforma īstenosies un pedagogi sāka saņemt savus algas, tad redzēs, ka viss ir kārtībā. Es domāju, ka šobrīd ir vienkārši bailes no maiņām, bet mums šajā virzienā ir jādara, jo mēs nevaram gada pēc gada darīt to pašu un cerēt uz citu rezultātu. Jā, nu droši vien tur tā tēma vēl būs jāturpina un kāds droši vien tagad cer, ka tomēr vasarā kaut kāds kopsausējs tiks panākts, lai tas streiks nenotiktu un lai tiešām bērni varētu sākt atkal mācīties septembrī. Bet vēl citas aktualitātes pavisam īsi NATO samits Madridē nākamās nedēļas laikā. Ko Latvija sagaida lēmumu pieņemšanu attiecībā uz Eiropas austrumu flanga valstu drošības stiprināšanu no šīs samita? Mēs, protams, sagaidām, ka NATO pieņems lēmumu, ka tiešām stiprinās arī īpaši Baltijas valstīs. Bet tā labā ziņa ir, ka nesagaidot Madridi, tas viss Latvijā jau notiek. Visi mūsu partneri, kas ir NATO partneri, sākot ar Kanādu, Spāniju, Itāliju, visi palielinājuši savu karaspēku klātbūtni. Dānija veselu bataljonu izvietojusi. Latvijā dāņi agrāk nav bijuši. Mums ir vairāk tās patruļu lidmašīnas gaisā, mums ir vairāk patruļu kuģi jūrā. Amerikas Savienoto valsts vienības ir klāt, mācās kopā mūsu zēniem un meitenēm. Tātad tas viss faktiski jau notiek. Arī Spānija ir apsolījusi tagad procesā gādāt mums nepieciešamo gaisa aizsardzības sistēmu. Madridē mums faktiski vajag vienkārši formalizēt to, kas faktiski jau notiek. Un tas notiek, jo mēs esam ilgstoši tiešām aktīvi strādājuši. Tur ir tāds ritīgs trio. Es kopā ar ārlietu ministru un aizsardzības ministru. Mēs katrs savā līmenī. Es pat pēdējās nedēļās esmu 16 NATO valsts vadītājiem ticies. Visi zina mūsu bažas, visi atbalst mūsu, mums tikai vajag dabūt to, kā saka līdz galam, smuki uz papīra. Un visi sakosim līdz. Šorīt esat pie mums šai doma laukumā zāļu tirgu. Es priekšā 4 svētku brīvdienas. Kā pats svinēsiet svētkus un kā aicināt svinēt valsts iedzīvotāju šo svētku? Es aicinu valsts iedzīvotāju svinēt nekā es būšu darbā Briselē. Mums ir Eiropa padoma, kur mēs ceram kandidātu valsts status piekrist Ukrainai, Moldovai ar. Bet es novēlu visiem, kā saka, savākt Jāņa zāles, visas bija Jāņa zāles, pīt vainagas, iedzert arī tie, kuri var kādu ali, ieēst Jāņas ieru un galvenais dziedāt. Dziedāt un vēlreiz dziedāt.
Paldies. Paldies, paldies. Jums savukārt gribētos vēlēt priecīgus Jāņus, un tad jāvēl veiksmīgs darbs. Un paldies, ka šorīt atradāt laiku atnākt pie mums. Paldies. Paldies. Premjerministrs Krišjāns Kariņš šorīt pie mums ar Rīta.